Tā, tikai nu, ātri man kā aizsalst. Laižam. Var ātrāk nedaudz. Nu, nē, pagaļ, stāv, stāv. Es stāvi lūru acis. Tu gatavs? Aiziet. Aiziet! Neizdarīt. Nevar runāt. Gais. Slāci. Slāci. Man baterija nošķiet. Tev vai kamerai? Jā! Viņš šmukā! Nu skrien ātri! Davai, 3, 4! Davai, Kaža! Tā, skrapjam visi ārā! Bet par to galvu neskrapjam! Nē, es skrapjam! El, visa reize! Visa reize! Skrapjam visā reizē! Kaža patāc apakaļ vēl vienu reizi! Visi rindiņā! Nē, tik ātri nē! Tas nē, jūs nošmalsāties! Kaža saka, kad esat gatavi, lai mēs varam slēgt kameru iekšā. Yeah.